Pēdējā laikā publiski izskanējuši viedokļi, kas nav glaimojoši tiesu sistēmai. Premjera Evika Siliņa pauž bažas par tiesu spēju Krievijas spiegu jautājumā redzēt kopējo bildi. Ģenerālprokurors Juris Stukāns izteicies, ka tiesas nespēja nodrošināt saprātīgu un ātru lietu izskatīšanu, bet Valsts drošības dienesta priekšnieku Normondu Mežvietu atsevišķos gadījumos ļoti mūsinot tiesu pieņemtie lēmumi dienesta izmeklētajās lietās. Vai augsto amatpersonu izteikumiem ir pamats to šajā rītā? Jautāsim augstākās tiesas priekšsēdētājiem Aigaram Strupišam, kurš mums arī pievienojas studijā. Labrīt! Labrīt! Jā, nu pat arī Sigurds minēja tātad trīs amatpersonu viedokļus par tiesu sistēmu. Ja mēs runājam tieši par šiem konkrētajiem arī gadījumiem un viedokļiem, kādas jums ir sajūtas un arī dzen pirmās replikas dzirdot šos izteikumus? Pirmā reakcija ir... Diemžēl tas viss jau ir dzirdēts, ka tiesu sistēmai uzbrūk un pārmet par lietām, ko tiesu sistēma bieži vien nevar ietekmēt, jo tiesu sistēma darbojas saskaņā ar likumiem, un kāda likuma ir, tā ar tādiem mums ir jādzīvo. Bet runājot piemēram par termiņiem, es gribētu teikt, ka tā kā savulaik Marks Tvens izteicās, ka ziņas pa manu, baumas pa manu nāvi ir nedaudz pārspīlētas, tāpat ir arī ar termiņiem. Tiesu termiņi ir ļoti, ļoti labi. Jā, mums ir gadā ienāk apmēram 7000 krimināllietas, jo Stukāna kungs runā par krimināllietām, nedaudz zem 7000. Un tās tiek izskatītas, vidējas lietu izskatīšanas termiņš ir 7,9 mēneši pirmajā instancē un 4,2 mēneši otrajā instancē. Tas ir, nu, teiksim, gads. Gada laikā divās instancēs krimināla lietas tiek izskatītas. Lielākā daļa, tas ir vidējais rādītājs. Tas ir ļoti, ļoti labs termiņš, ne tikai Latvijā, tas ir ļoti labs termiņš arī salīdzinājumā citām valstīm. Jā, ir tās 40 lietas apmēram, kuras velkas ilgāk, bet tam ir arī izskaidrojumi. Tur ir ieslēdzas dažādi faktori. Ir lietas, protams, kur lietu dalībnieki velk grib novilkt pēc iespējas vēlāk to sodu iestāšanos, bet tur tiesnesim jātiek galā. Bet tad ieslēdzas, piemēram, ir lietas ar starptautisko komponentu, kur, piemēram, jādabū palīdzību no ārvalstu dienestiem, no ārvalstu tiesām, ir lietas, kur neierodas uz tiesu. Ja, un tā tiek atlikts. Bet vai šie, nu, negluži pārmetumi, bet noteikti neglaimojošie vērtējumi tiesu sistēmai, jūsuprāt, vai tiem ir pamats? Un šeit es nerunāju tikai par Stukāna kunga teikto un par termiņiem. Te bija arī vairāk citi piemēri. Par lietām valsts drošības jomā. Runa ir par izmeklēšanas tiesneša darbībām, ja, ar kurām tātad tiek pārmests tas, ka izmeklēšanas tiesneši ir atcēluši vai attiekuši piemērot apcietinājumu noteiktos gadījumos. Redziet, un te es negribu rādīt pirkstu, jo, ja mēs iesaistīsimies pirkstu rādīšanā, kurš vainīgs, ja, mēs nekur nenonāksim. Šeit mēs konkrēti ar Mežvieta kungu, mums ir sadarbība, mēs veidojam darba semināru, metodikas attīstīšanai, metodikas veidošanai, kā drošības dienestu darbiniekiem zināt, kas tiesām ir vajadzīgs, un kā tiesām zināt to informāciju, kas ir drošības dienestu rīcībā. Līdz šim tā nebija. Problēma ir tā, ka likums mums nosaka trīs apcietinājuma pamatus. Un tiesnesim ir jāizvērtē. Drošības dienestam ir jāpamato, ka kāds no šiem pamatiem pastāv. Un problēma ir tieši šajā te saķerē, ka vai nu līdz galam nepamato, vai nu kaut ko nepareizi nointerpretē. Bet tā problēma saķerē ir bijusi vienmēr, vai šobrīd tas ir izteiktāk? Viņa vienmēr ir bijusi. Viņa vienkārši tās lietas, kuras pievēr šobrīd lielāku uzmanību, kas pats pa sevi saprotams, jo drošības lietas ir valstī ļoti būtiskas un sabiedrībai. Bet tas nenozīmē, ka tagad dēļ tā ir iespējams pazemināt tos cilvēktiesību standartus, uz kuriem tiesas līdz šim ir balstījušās. Arī par šiem pašiem termiņiem runājot plašāk, jūs teicāt, ka tātad faktiski ir labi šie izskatīšanas termiņi, bet nu tomēr dienas kārtībā šis jautājums kaut kā ir. Visu laiku arī mums iepriekš sarunās ar jums. Nu, kā dēļ, tad tas joprojām ir dienas kārtībās arī, nu, teiksim, tā tāpēc, ka tas ir ļoti ērts, teiksim, arguments, ja kaut ko tiesai vajag pārmest. Neviens īsti nezina, ja nākamreiz, ka kāds jums saka, kad ir gari termiņi, jūs paprasiet viņam, vai viņš zina, kāda ir termiņi.
Es šaubos, vai zinu, jo termiņi tādi, kādi es jums nosaucu. Gada laikā krimināla lieta tiek izskatīta divās instancēs. Bet šajās, pieņemsim, šajās 40 lietās, ko minēja, tur, teiksim, tas drīzāk ir tādi objektīvi iemesli. Tur ir objektīvi iemesli pārsvarā, jā. Un tās 40 lietas mēs monitorējam regulāri. Mēs katru gadu es prasu ziņas no attiecīgo tiesu priekšsēdētājiem, kas ir noticis tajās lietās. No tām 40 lietām varbūt ir 3-4 lietas, kur ir redzams, ka ir pārāk maz tiesas sēdes noteiktas tajā iepriekšējā periodā, tur varbūt 2-3 tiesas sēdes tikai, bet arī tam visbiežāk ir kaut kāda izskaidrojuma. Parasti tas ir palīdzības nesaņemšana no citām valstīm, no citu valstu dienestiem un iestādēm. Šajā premjeras sacītajā par tiesu spēju Krievijas jautājumā redzēt kopējo bildi par tām bažām izteiktajām, vai tiešām tur dominē likuma burts, vai tomēr tiesu sistēma iziet arī ārpus šī likuma burta, un tāds jautājums noteikti rodas. Tiesu sistēma nevar iziet, nedrīkst iziet ārpus likuma. Runa ir tīri par to, kā šis likums tiek piemērots. Piemēram, likums nosaka, ka apcietināt var viens no trījiem kritērijiem, ka apcietināt var, ja persona, ka, ja ir augsts risks, ka persona izdarīs jaunu noziegumu. Bet nepietiek ar to, ka, piemēram, tas procesa virzītājs atnāk uz tiesu un saka, tā persona izdarīs jaunu noziegumu. Viņam jāpamato, kādi apstākļi, kādi konkrēti fakti norāda uz to, ka viņš varētu izdarīt, ka ir augsts risks tam noziegumam. Un tas ir pamatošanas jautājums. Un nevienmēr to pamatojumu ir viegli pievilkt. Protams, ir vieglāk atnākt pateikt, viņš izdarīs, bet ja pamatojuma nav, tiesai nav variantu, kā atteikt. Jo tiesai vajag pamatojumu. Jo, ja tā lieta pēc tam nonāks Eiropas cilvēktiesību tiesā, Latvija zaudēs vienos vārtos. Kā jūs teikt, vai tiesas rokā ir tāda pietiekami spēcīga likumdošana arī šajā ģeopolitiskajā situācijā, arī šajās problēmās, ko mēs pārnājām, nu pat vai nepieciešamas izmaiņas? Redziet, es to esmu teicis arī politiķiem. Ja jums nepatīk tas, ko dara tiesa, jūs vienmēr varat koriģēt tiesu darbu ar likuma izmaiņām. Tas vienmēr ir iespējams. Ko politiķi saka? Neko. Pasakat, jūs paši tiekat galā ar tiem likumiem, kas ir. Ne, ir gadījumi, protams, ka likumi tiek grozīti. Piemēram, sodi tika palielināti par to vardarbības pagaidu aizsardzību pret vardarbību pārkāpšanā. Un tādās lietās kaut kas jau notiek, tā nav. Bet piemēram, nu, ko var politiķi izdarīt? Politiķi var, piemēram, ierakstīt likumā, pieņemt likumu, pasakot, ka, piemēram, spiegošanas nozieguma gadījumā 100% gadījumu var piemērot apcietinājumu. To teorētiski var izdarīt, bet es šaubos, vai viņi to darīs. Kāpēc? Tāpēc, ka tas būs no cilvēktiesību viedokļa, tas būs visticamāk pārkāpums, un ja lieta nonāks cilvēktiesību tiesā, atkal Latvija zaudēs. Jo nevar būt tā, ka visi tiek vērtēti pēc viena. Ir katras gadījums jāvērtē individuāli. Vai jūs jūtat un vai jums varbūt ir kaut kādi priekšlikumi jau par kādiem konkrētiem likuma pantiem, kuri būtu lokāmi? Redziet, man nebūtu korekti izteikties par likuma grozījumiem. Mums ir varas dalīšana un tiesas dara to, ko viņiem iesaka. Es varu, teiksim, tādus hipotētiskus variantus izteikt, bet konkrētus es negribētu teikt. Tas ir politiķu ziņā. Bet vai tiesu sistēma, politiķi, ģenerāli prokuratūra regulāri sēžas pie viena galda, lai, teiksim, arī diskutētu par šīm problēmām, par ko mēs arī šajā interjumā. Ir darba grupas, tieslietu ministrija ir procesa darba grupas, ir krimināla procesa darba grupa, civila procesa darba grupa, un tur tas tiek diskutēts. Nav tā, ka nesēžas pie viena galda. Grupas ir brīnišķīgi, bet cik regulāri? Cik es zinu, varētu biežāk? Ļoti regulāri notiek, bet tas ir cits jautājums, cik efektīvi tas darbs tur notiek. Tātad ir pamats bažām, ka nav pārāk efektīvs darbs. Nu, dažādi. Varbūt jums ir kādi, nu, piemēram, 2 vai 3 punkti, ko jūs varētu mums pateikt, ko jūs vēlētos un arī varbūt arī grasaties darīt, lai veicinātu tiesas sistēmas pilnveidi? Tiesu sistēma pilnveidojas regulāri un pēdējos 3 gados mēs esam ļoti augstu pacēluši tiesnešu atlases latiņu, lai ienāk sistēmā tikai visspēcīgākie juristi, bet te mēs saskaramies vienu citu problēmu, ka ir maz pietiekami kvalificētu kandidātu uz tiesnešu amatiem. Un vienā brīdī mēs nonāksim tur, ka var sākt pietrūkt tiesnešu.
Mēs jau šobrīd nevaram aizpildīt visas vakances. Kā to risināt? Izglītība, apmācība. Finansējums. Finansējums, protams, bez tā nevar būt ne izglītība, ne apmācība. Bet mēs liekam lielu cerību uz Tieslietu akadēmiju, kam jāsāk darboties no nākamā gada 1. Janvāra. Mhm. Vēl viens sarunas noslēgumā jautājums vēlējāmies jūsu viedoklī dzirdēt par nu, tādā ļoti aktuālā karstā jautājumā šobrīd, proti nu, tā teikt, skandālā par jaunās vienotības iespējamām aplokšņu algām. Tieslietu ministra, tātad nozares ministra, ir teikusi, ka šis ir tāds politiski motivēts reputācijas uzbrukums jaunajai vienotībai, ka viņi vērsīsies tiesā. Kā jūs vērtējat viņas šādu izteikumu vēlmi vērsties tiesā? Nu, kā nozares? Ministrai. Nu, ministra diez vai vērsīsies tiesā, drīzāk tā būs, tas būs politiskais spēks, politiskā partija, bet es nekomentēšu lietu jautājumu, pirms tas ir nonācis tiesā. Labi, sekosim līdz, protams, šim tematam un paldies arī, ka skaidrojāt tās problēmas un arī tās skaļos ziņu virsrakstus, kas izskanējuši līdz šim par tiesu darbu, tiesu sistēmu kopumā un tiesu pilnvērtību. Paldies par sarunu šorīt.